schēmu tika īstenots 2011. Gadā. SIO arhitekta Edgara Bērziņa birojs veica pētījumu par dzīvojamu namu apbūves kvalitātes uzlabošanas iespējām Rīgas pēckara mikrorajonos. Šis pētījums rezultējās ar tādu atziņu kopīgu profesionāļu un iesaistīto vidū, ka Rīgai būtu labi koncentrēt tādu pētniecību un uzmanību uz kādu pilotu projektu. Un toreiz vienojāmies, ka tāds diezgan tipisks no savas tādas gan iespēja, gan izaicinājuma viedokļu kvartāls pilotu projektam būtu kvartāls starp Purciemā, starp Ūnijas, Stirnu, Dzelzavas un Vaidavas ielām. Šis kvartāls ir īpašs, nu, jeb teiksim tā, tipisks no daudziem aspektiem, bet īpašs arī ar šo te tā saucamo zināmo nekustamo īpašumu problēmu, ar dažādām jaunām būvēm, kuras ir jaunāko laiku vēsturē nākuši iekšā un ar tādiem neatrisinātiem trūkumiem, nu, kvartāla plānojumu un funkcionālā ziņā. Tā kā kopš tā laika mēs esam uz šo pilotu projektu īstenojuši vēl divus tādus padziļinātāks pētījums, tad pirmais SIA grupa 93, 13. Gadā veica teritoriālo, tad šī kvartāla teritoriālo un arhitektonisko auditu, diezgan detalizēti izanalizēja, kā šī telpa, kā viņa izskatās, kāda ir šī aspekta trūkuma, problēmas un izaicinājumi. Kā arī SIA SKDS 13. Gadā veica šī kvartāla vidas vērtējumu no iedzīvotāju un zemes īpašnieku skatu punktu, un toreiz tādās kvalitatīvās intervijās ar iedzīvotājiem un zemes īpašniekiem un apsaimniekotājiem faktiski izkristalizējās tādā, nu, faktiski atspoguļojās šī situācijas absurdā būtība, kad visas puses, tad iedzīvotāji gaida, ka kaut ko darīs apsaimniekotājs, apsaimniekotājs saka, ka mēs jau darām to, kas ir jādara likumā, un zemes īpašnieku motīvi ir diezgan zinām un paredzam, tad gūt lielāko peļņu no saviem zemes īpašumiem. Un faktiski šajā, nu, tādu savstarpēji neatrisināto jautājumu jūklī arī šī situācija pastāv, nekad būtisku uzlabojumu nenotiek. Vēl 14. Gada radošās darbības nedēļas pasākumu ietvaros radi. Mēs sadarbībā ar universitātēm rīkojām tādu studentiem, tādu inovatīvu pieeju mikrorajoniem, un atkal šajā mūsu izvēlētajā pilotprojekta teritorijā dažādi jomu studenti no Latvijas Lauksaimniecības universitātes, Mākslas akadēmijas, Latvijas universitātes, Stradiņu universitātes, Tehniskās universitātes un RISEB sadarbojās sev ļoti neierastā veidā un vidē, un viņu uzdevums bija faktiski ārpus savas komforta zonas, ārpus sava profila, savas zināšanu, teiksim, un mācību programmas, domāt par to, kas ir tie uzdevumi, prioritāri principi vai noteikumi, pēc kuriem būtu jādarbojās mikrorajonos. Viņi veica tādu uz vietas izpēti, katrs analizēja situāciju un arī nāca saviem tādiem secinājumiem. Tā kā mēs esam jau līdz šim ieguldījuši veikuši dažādas pasākumus šīs tēmas aktualizēšanā, un varbūt tas pēdējais lielākais bija 14. Gadā. Arī biroja rīkotā Reinholds Schmeling konferences bija veltīta tikai un vienīgi Rīgas mājokļu arhitektūras jautājumiem, kur savukārt jau pētnieki un speciālisti, gan vietējie, gan no ārzemēm, skatījās uz mājokļu tēmu daudz plašākā kontekstā. Un kā jau es minēju, tad mums šoreiz ir bijusi veiksme un dabūt šo te Eiropas ekonomiskās zonas finansējumu, un mums ir bijusi iespēja iet padziļinātāk šajos visos jautājumos, par ko arī šodien runāsim. Visai šī darbība ir bijuši arī augļi. Tas nav process, ko mēs īstenojam kā paši par sevu vērtību. Tātad šīs atziņas, teiksim, argumenti un kritēriji no visiem šiem pētījumiem birojs ir izmantojis savā darbā, sniedzot atzinumus par dažādām būvniecības iecerēm un
un plānojumiem. Tad, kā zināms, vien liela daļa attīstības šobrīd notiek tieši mikrorajonos, tipiski tajos vidēji labākajos, Purciems, Pārdaugava, tuvējā centram apkārtni ir samērā interesants attīstītājiem areāls, kur būvēt jaunas mājas, un nereti šī attīstība ne tikai nerespektē mikrorajonu vai esošās vidas vērtības, bet arī mēģina un faktiski neapzināti daudz vietu arī mēģina un grauj šīs vidas vērtības. Līdz ar to šajos pētījumos gūtās atziņas un arguments mēs lietojam šajos atzinumos, un es gribētu teikt, kādos vismaz 10 gadījumos esam spējuši, manuprāt, kvalitatīvāk un argumentētāk vērtēt šo procesu, kas ir svarīgs pilsētā. Tas konteksts vēlreiz varbūt pāris lietas. Tātad daudzdzīvokļu apbū Rīgā ir mājvieta aptuveni 85% iedzīvotāji. Neatkarīgi no tā, cik šis skaitlis ir absolūtos cipros, es domāju, tā daudzdzīvokļu apbūves izmantošana ir apmēram šāds īpatsvars. Ja? Kas nozīmē, ka ja šī apbūve tā vai savādāk netiek uzturēta, labi atjaunota un netiek domāts ilgtermiņā par šīs te apbūves piemērojamību dzīves kvalitātei un parādās kaut kādi riski, tad viennozīmīgi šī te iedzīvotāja daļa ir vis vairāk neaizsargātā pret šīm te tādām ārēju aspektu iedarbībām. Un projekta kontekstā mēs koncentrējamies uz klimatu pārmaiņām. Klimatu pārmaiņu kontekstā divi aspekti ir, kas ir būtiski bijuši kā uzdevums pētniekiem tos analizēt. Tātad šie ir tie karstumviļņi, skaitliski un intensitāti pieaugošā, par ko arī vēlāk būs speciāli ziņojumi. Un otrs ir tādas tipiski, mēs esam pamanījuši droši vien, tādas jaudīgas lietas gāzes, kuras parasti vasaras sezonā, bet ne tikai arī ir īsi, bet strauji, teiksim, nokrišņi, un tā rezultātā veidojās, teiksim, kanalizācijas un meliorācijas sistēmas nav labas, un citas lietas līdz ar to veidojās aplūst teritorijas, iespējams aplūst īpašumu, tiek zaudēti ekonomiski un citi veidi, tad tiek nodarīti zaudējumi šai te ekonomiskai darbībai pilsētā. Izvēlētās pētījuma zonas ir daudz dzīvokļu dzīvojamie kvartāli. Pētījuma ietvaros mēs esam koncentrējušies uz 7 kvartāliem. Šie 7 kvartāli reprezentē ļoti plašā spektrā to apbūves spektru, kāds ir Rīgas pilsētā, sākot no vēsturiskās apbūves, Rīgas vēsturiskā centra, līdz beidzot ar mikrorajoniem pēdējiem, Zoltūdi. Es atvainojos uz Iepniekkalns. Tad viss mēģinājumi aptvert šos apbūves kvartālus gan no būvniecības vēstures viedokļa, gan no pilsētu būvnieciskā risinājuma, gan no inženiertehniskiem parametriem. Projekta ietvaros ir veikti vairāk apjomīgi pētījumi, tostarp gaisa kvalitātes un temperatūras pētījumi vairākos Rīgas mikrorajonos. Izstrādāt Rīgas pilsētas virsmas temperatūras karte, kas ir tāds unikāls produkts, veikta mikrorajonu iedzīvotāju veselības stāvokļa analīze, 132 dažādu sēriju Rīgas daudzdzīvokļu māju tehniskā apsekošana un šo apsekošanas rezultātu novērtējums, īstenota 3000 pilsētnieku aptauja, lai noskaidrotu viņu zināšanas un izpratni par savu īpašumu tehnisko stāvokli un attieksmi pret klimatu pārmaiņām, ēku siltināšanu un renovāciju. Tad ir tādi fundamentāli darbi izdarīti, kas, manuprāt, šobrīd liecina par to, ka pētniekiem ir izdevies rast pierādījums tam, ka bez visaptverošu un kompleksu risinājumu Rīgas daudzdzīvokļu apbūves pārvaldībā neiztikt. Un es ceru, ka šodien šī diskusija šeit un varbūt kādas tam sekojošās diskusijas ārpus šīs zāles un šī projekta tomēr vedinās uz to, ka gan ieinteresētās, gan atbildīgās, gan,
gan lietotāju puses mēģinās rast kādu jaunu un tomēr kompleksu risinājumu šai te daudzdzīvokļu dzīvojamā ēka renovācijā. Vēlreiz šeit ļoti plašā spektrā sākot ar vēsturiskām mājām un ar tām varbūt pašām jaunākajām mikrorajona attīstības teritorijām. Manuprāt, nepieciešams radīt pietiekoši efektīvu kvartālu renovācijas koncepciju un stratēģiju, kur īstenojot iespējams revitalizēt gan mikrorajons, gan vēsturiskos daudzdzīvokļu kvartāls un to infrastruktūru. Tādējādi pakāpeniski un uzskatām atjaunojot pilsētu un paaugstinot Rīgas iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Par šīm lietām turpmāk ziņos dienas kārtībā minētie pētnieki, tad vadošo pētnieku tādā vadībā. Es domāju, ka mums ir izdevies paplašināt pētnieku komandu ar jaunām, priekš manis, manā sadarbībā ar jaunām sejām, ar jauniem cilvēkiem, ar jaunām zināšanām, ar jaunām ambīcijām. Projekta ietvaros ir izveidojusies, manuprāt, laba sadarbība. Šai sadarbībai, manuprāt, ir potenciāls turpināties kādā veidā. Tas tā kā būtu jau diskusijas un noslēgsim semināru ar paneļu diskusiju, kur cerams vēl pie šī jautājuma atgriezīšos, bet mēs katru gadu mēģinām iekļauties radi nedēļas ietvaros, kā jau es minēju, iepriekš arī bija šis pasākums un katru pavasari kultūras ministri, ekonomikas ministrija aicina dažādas pasākumus būt radošs un izaicināt zināmas priekšstats, un mēs arī šogad ar šo pasākumu esam šīs te kustības atbalstītāji un līdzgaitnieki, un es caur šo gribu pateikt un mēģināt jūs aicināt šodien veltīt laiku pārdomām par to, kā varbūt jūs katrs savā darbvietā, katrs savā uzņēmumā vai organizācijā, kur jūs esat, varat šodien iegūtās zināšanas izmantot savādāk, labāk, efektīvāk, varbūt pilnveidot kādus no tiem pakalpojumiem, kādus jūs sniedzat vai veidojat, ko es aicinu darīt mums visiem. Un novēlu veiksmīgu konferenci šodien.